Ja mēs gribam vidējā termiņā turpināt ar gāzi, mums Baltijas reģionā ir vajadzīgs otrs sašķidrinātās gāzes termināls. Sašķidrinātās gāzes terminālim Klaipēdā pilna jauda ir ap 36 teravatstundām gadā. Tas ir aptuveni tikpat daudz, cik Lietuvas, Latvijas un Igaunijas patēriņš kopā. Tomēr jaudas kļūst nepietiekamas tiklīdz skatās arī uz Somiju, kas divus gadus ir vienotā tirgu ar Igauniju un Latviju. Ir izveidots šis Balticconnector savienojums, kas pēc būtības ir ļoti jaudīgs, jo viņš spēja nosekt vismaz 70% no Somijas patēriņa, tāpēc Somijai var būt arī dažādi risinājumi, bet es piekrītu tam, ka Somija ir galvenais noieta tirgus vēl vienam terminālim, un tāpēc neatkarīgi vai terminālis, nu, vislabāk ir viņu izveidot Igaunijā, Somijā vai Latvijā, viņam noteikti vajadzēs Somijas klientus. Izvēloties risinājumus, nepietiek vien ar termināli un kuģu atvesto gāzi. Jārēķina arī attiecīgas jaudas, lai to varētu pārvadīt vajadzīgajā virzienā un apjomā. Piemēram, Lietuvas Latvijas starpsavienojuma caurlaide ir uz pusi mazāka nekā Klaipēdas termināla jauda, to gan plānots uzlabot līdz 2023. Gadam. Šajā brīdī mums vajag risinājumus ātrāk, un tāpēc pavisam nesen valdība pieņēma lēmumu, ka Latvija prioritizēs tieši Inčukalna iesūknēšanai Klaipēdas gāzi, un tas bija kāreiz ar mērķi, lai garantētu, ka visi tie, kas tirgotāji Latvijā vai arī citās valstīs, kur ir pasūtījuši no Klaipēdas piegādes, varēs viņu dabūt Inčukalnā. Plāni mazināt atkarību no Krievijas gāzes vai atteikties no tās pavisam nozīmē arī jaunas iespējas sašķidrinātās gāzes biznesam. Arī Latvijā ir dažādi komersanti, kas izskata šādu iespēju un ir izrādījuši interesi. Tāpat arī dosimies arī uz Ameriku runāt ar komersantiem par iespēju šādu terminālu būvēt uz komerciāliem principiem. Runāsim arī kaimiņiem, ja, jo, kā jau teicu, svarīgi, lai šāds termināls būtu reģionā, ja, un lai tam tas būtu ekonomiski pamatots un tas spētu funkcionēt uz ekonomiskiem principiem. Latvijā zināmākais no projektiem ir Skultes sašķidrinātās gāzes termināļa iecere. To intensīvi sāka virzīt pirms aptuveni 6 gadiem, bet apstājās pēc iedzīvotāju iebildumiem un valdības atteikuma garantēt noteikta gāzes apjoma iegādi. Starp attīstītājiem ir latviešu izcelsmes uzņēmējs Pēteris Ragauš no Teksasas, strādājis naftas un gāzes biznesā, un Nacionālā gāzes termināļa biedrība. Tās pilns biedru saraksts nav publisks. Viņu piedāvājums iesniegts Latvijas valdībai. Šonedēļ attīstītāji bijuši arī uz pārunām ar Igaunijas enerģētikas politikas veidotājiem. Mūsu partneri ir ar pieredzi gan termināļu izbūvē visā pasaulē, gan ar gāzes piegādi un tirzniecību. Diemžēl nav tā, ka mēs varam nosaukt viņu vārdus, jo mūs saista konfidencialitātes līgumi. Mēs runājam vairāk nekā ar vienu potenciālo partneri, bet viņu skaitā ir ļoti nopietni Amerikas Savienoto Valstu potenciālie ieguldītāji, kas varētu būt strateģiskie investori. Skultes projekta pārstāja uzsver, ka tā lielākais pluss ir Inčukalna gāzes krātuves tuvums. Tas termināļa izmaksas padarītu ievērojami lētākas. Taču laiku aizņemtu aptuveni 40 km garā savienojuma izbūvē ar krātuvi. Šomēnes, kad Saeimas tautsaimniecības komisija virzīja grozījumus enerģētikas likumā par piegāžu ceļu dažādošanu, komisijas vadītājs no Saeimas tribīnes neslēpti slavēja šo konkrēto projektu. Un, protams, no ģeogrāfiskās lokācijas vietas Skultes, starp citu, būtu visizdevīgākās, jo varētu piedāvāt ne tikai šo pārkraušanu, bet arī glabāšanu. Tas ir biznes. Ar valdības pārstāvjiem vēlmi tikties izteicis arī SIA Kundziņsalas dienvidu projekts. Firma līdz šim strādājusi, lai attīstītu savu neliela izmēra sašķidrinātās gāzes termināli. Iepriekš uzņēmuma īpašnieki pastarpināti bija Krievijas izcelsmes Vācijas pilsoņi, bet aizvadītā gada beigās uzņēmumu iegādājusies ASV reģistrētā Millennium Energy Partners, kas pieder Amerikas pilsonim Lašam Šanidzem. Viņš savulaik attīstījis vērienīgus gāzes
gāzes infrastruktūras projektus Gruzijā un Armēnijā. Pērn meklē tas iespējas ienākt Baltijas reģionā, lai attīstītu zaļās enerģijas projektus. Mēs skatījāmies uz šo reģionu no tāda skatu punkta, kā pāreja uz zaļo enerģiju nākotnē, bet kamēr šīs pārmaiņas vēl ir procesā, mēs skatījāmies, kādas ir iespējas šajā reģionā, ar ko varam sākt, kas būtu mūsu bāze, lai ienāktu Baltijas tirgu. Tiesa gan no pārvades viedokļa būtu sarežģīti Kundziņsalā izveidot terminālu, kas varētu piegādāt gāzi plašākam reģionam. Drīzāk tas būtu lokāls risinājums, piemēram, Rīgai. Uzņēmuma īpašnieks apliecina arī interesi sadarboties ar citu projektu attīstītājiem, piemēram, Paldisku terminālu Igaunijā. To plāno tuvu Igaunijas Sumijas starpsavienojumam un to varētu pabeigt ātrāk par citiem. No vienas puses terminālim vajadzētu būt tuvāk patēriņu vietai. Un mēs saprotam, ka patēriņa vieta lielākā pašlaik tīpaši bez sava alternatīvā gāzes avota ir Somija. No otras puses ir arī pozitīvi, ja šī piegādes vieta ir tuvāk krātuvei. Ekonomikas ministrija apliecina, ka viņus uzrunājuši vismaz 4 potenciālie interesenti. Piedāvājumu jāizvērtē vispirms savas valsts ietvaros un tad ar labāko jāsēžas pie viena galda ar kaimiņu valstīm. Ar reģiona partneriem jāvienos, kurš ir labākais risinājums. Kurš der gan Somijai, Igaunijai, Latvijai, iespējams Polijai, vienkārši jāliek uz galda šie visi nosacījumi, jāatrod šis ekonomiski pamatotākais projekts, kurš prasa mazākas izmaksas, mazāk negatīvu efektu uz sabiedrību, mazāk sabiedrības protestus un nepatiku pret šiem projektiem, un tas arī vienkārši jāattīsta, lai tas kādā brīdī mums šis alternatīvais piegādes papildus avots ir.